Vasaras periodā viena no pašvaldību saimnieciskās darbības prioritātēm ir to pārziņā esošo ceļu uzturēšana. Līdzsegus bedrīšu remontam asfaltētā sagumā jāveic arī zemes ceļu greiderēšana, kas ilgstoša sausuma laikā sagādā īpašas raizes. Taču šovasar Madonas grantētās ielas ir pārklātas ar īpašu putekļu absorpcijas materiālu, kas pasargā virskārtu gan no pārliekas izžūšanas, gan novērš putekļus. Ja mēs rēķinām, ka vasaras periods mums kaut kādi 5 mēneši, mums pietiktu arī faktiski vienreiz gadā nobērt un ja nav jāgreiderē un neputekļi, tas arī turpmāk tiks darīts tādā veidā. Ar grants segumu pašlaik ir apmēram 15% no visām Madonas pilsētas ielām. Lielākoties tās izvietotas privātmāju rajonos, tāpēc iedzīvotājiem īpaši sausā laikā bija jāsamierinās ar putekļu mākoņiem, kas nostājās uz apstādījumiem, stikla rūtīm un palodzēm. Līdz šim, jā, bija man ir logi arī uz ielas pusi, valdošie vēja pūš uz pagalmu pusi, un sausajos periodos, kā tas ir tagad, kad ja nemaldos, kaut kādu mēnesi jau nav līdz, viss pagalms bija vienos putekļos un logi bija regulāri netīri. Priekš privātmāju īpašniekiem ir diezgan liela katastrofa, ka vasaras laikā, ja nav vietas, nu, viņi nevar atvērt mājā vaļā logas, jo tie putekļi ir drausmīgi. Uzzinājis par iespēju novērst Latvijā tik ierasto situāciju, Gatis, kurš dzīvo tieši grantētas ielas malā, ar pāris kaimiņiem vērsās pašvaldībā. Sākumā bijuši gatavi pat ieguldīt savus personiskos līdzekļus. Ierosme nāca no tā, kā braukājot uz Igauniju. Kur man jābraukā ir darba darīšanās, es ievēroju, ka tur neput zemes ceļi. Mazajos ciematos un tādās vietās sāku interesēties, kas tas ir, izstāstīja, ko viņi dara, un attiecīgi biju pat gatavs ar atsevišķiem ielas iedzīvotājiem par saviem līdzekļiem to izdarīt, jo redzēju, ka tur tas rezultāts ir ļoti labs. Sāku meklēt Latvijā, kur to var dabūt, atradu informāciju, un nolēmu uzrunāt Madonas pilsētas pārvaldnieku. Pagājis vairāk nekā mēnesis kopš Madonas ielas klāja īpašais grants ceļu putekļu absorbents, un gan pašvaldība, gan iedzīvotāji rezultātu ir apmierināti. Tagad, kad apstrādā iela ar pretputekļu materiālu, viss ir ļoti labi. Var redzēt, ka nav putekļu. Logi tagad ir tīri, piemēram, pagalms ir tīrs, arī mašīna stāvot pagalmā vairs neapputi. Zāle vairs nav balta. Tepat Latvijā ražotais pretputēšanas materiāls ne tikai mitrina ceļu virsmu novēršot putēšanu, bet pastiprina arī virsmas noturību pret eroziju. Tas nozīmē, ka pašvaldība ietaupa līdzekļus, jo ceļu vairs nav jāgreiderē. Priekš pašvaldības teiksim, tik aktuāli tas, ka neput, bet mums ir tas ļoti liels ieguldījums, ka šis reaģents ar to ceļu uztaisa stingru un viņā neizdauza bedres. Un patreiz mēs divi mēneši atpakaļ nogriedējām ceļu, uzbērām virsošo pret reaģentu un neviena bedre nav izveidojušās šajos ceļos. Ja mēs tā parēķinām, ka mēs parasti greiderējām zemes ceļus pilsētā divreiz mēnesi, tad mums tas sastādīja aptuveni kaut kādu tūpu pie 1000 latiem mēnesi vien greiderēšana. Un šīs izmaksas uz kilometru mums izmaksāja 200 lati uzbērt virsošiem zemes ceļiem. Nu, viss strādā patreiz divi mēneši, mēs esam apmierināti, ceļi mums ir mitri tā kā būtu pēc lietas, putekļu faktiski nav vispār kaut kur, tikai pašā maliņā. Metode ir plaši izplatīta Skandināvijas valstīs, kā arī Igaunijā, turklāt tas ir vidēji draudzīgi. Jau tagad šo materiālu sākuši izmantot ne tikai madonieši, bet arī vairākas citas pašvaldības Latvijā. Iespējams pienāks laiks, kad putekļu mākoņi vairs neapdraudēs satiksmes drošību un braucēju komfortu.